Re, viss ēters ir te! 103 gadu vecumā mūžībā devies leģendārais Ēriks Tomsons. Otrā pasaules kara gados Ēriks Tomsons liellaivās slepus uz Zviedriju aizveda simtiem bēgļu tos ar politiskās elites un arī inteliģentes pārstāvis. To darīja Latvijas centrālās padomas uzdevumā, kas vērsās pret abiem okupācijas režīmiem un pieprasīja atjaunot Latvijas suverenitāti. Bēgļu pārcēlājiem slepenā misija maksāja dārgi. Padomju vara viņu represēja. To nevar ne izstāstīt, ne uzrakstīt, kas gājas pāri manai mugurai. Tā Ēriks Tomsons teica intervijā Latvijas televīzijai pirms dažiem gadiem daloties atmiņās par savu dzīvi. Viņš bija viens no vīriem, kuri 1944. Gada vasarā nodrošināja slepeno laivu satiksmu uz Zviedriju. Par to draudēja cietums. Tomsons pāri jūrai devās 8 reizes. Laivas bija bēgļu pārpilnas. Pēdējā laiva bija lielāka visām citām. Tur bija 156 cilvēki, bet tur bija citām virsū. Es domāju, cik es tur bācēju, kā tur tie večeri bija visādāk. Vai kāds atcerējās, kā tie jūnieciņi, mēs bija meli, zinu, no slapi nomirkuši pa to jūrzi. Es tā kā arī padomāju, vai viņam kādam ienāk prātā, kā viņi tikuši pāri un kas viņi sēlsi. Arī viņš droši vien būtu palicis Zviedrijā, ja vien Latvijas centrālās padomes radis Rihards Zande nebūtu pierunājis vēlreiz palīdzēt Nacionālās pretošanās kustības dalībniekiem no Gotlandes nogādāt raidstaciju Latvijā, kur jau bija padomju režīms. Čekisti jau bija nākuši uz pēdām laivu vīriem. Tomsona apcietināja Rīgā 1947. Gadā, apsūdzēja dzimtenes nodevībā un spiegošanā un piesprieda 25 gadus stingra režīma nometnē Sibīrijā. Par pašaizliedzīgo rīcību vedot bēgļus pāri jūrai jau neatkarīgās Latvijas laikā Ērika Tomsona apbalvoja ar 3 zvaigžņu ordeni. Es neko šajā gāju tādu zušie, kāds viens gāju tur pret tīvi.